Spānijas vienotības atbalstītāji šodien pulcējās līdz šim lielākajā demonstrācijā Barselonā. Ielās izgāja vairāk nekā 300 tūkstoši cilvēku, kuri nav apmierināti ar Katalonijas parlamenta lēmumu pasludināt reģionu neatkarību. Viņi norāda, ka neatkarības piekritēju balsis vienmēr esot bijušas dzirdamas skaļāk, bet tas nenozīmē, ka viņu ir vairāk. Par šodienas notikumiem turpinājumā Ilzes Naglas un Ivora Šepicka reportāžā. Sastopot cilvēkus Barselonas ielās ar Spānijas vai Spānijas un Katalonijas karogiem šorīt, ir skaidrs, ka viņi dodas uz demonstrāciju par Katalonijas un Spānijas vienotību. Jauno pieprasījumu ātri uztaustīšu arī ielu tirgotāji, kas par 4-7 eiro te pārdod karogus, ar kuriem demonstranti ir ļoti bagāti izrotājušies. Te valda priecīga noskaņa un patiek iedzerst uz Spānijas veselību. Tiem Katalonijas iedzīvotājiem, kas grib neatkarību, nav vairākuma. Un jūs nevarat veikt šādu procedūru tikai ar pusi no iedzīvotāju atbalsta. Tas nav legāli, tam nav ekonomiska pamatojuma, jo mēs neesam tādā situācijā, kurā Spānijas valdība mūs izmanto. Tagad, kad Spānijas valdība ir pārņēmusi varu Katalonijā, vai uztraucaties, ka var būt vardarbība? Iespējams, ka uz ielām būs vardarbība, bet es nedomāju, ka tā būs liela, jo cilvēki no abām pusēm ir dzīvojuši kopā veselu mūžību. Taču vienmēr ir ekstrēmisti abās pusēs, un tā gan ir problēma. Šeit demonstranti uzsver, ka Katalonija ir bijusi kopā ar Spāniju kopš 15. Gadsimta beigām, un neesot laiks to tagad mainīt. Spānijas policijas helikopteriem, kas ik pa brīdim novērojot situāciju, pārlido pār cilvēku galvām, demonstranti uzgavilē un teic, ka referenduma laikā, 1. Oktobrī, policijas vardarbība pret referenduma dalībniekiem ir attaisnojama, jo referendums ir bijis nelikumīgs, bet policijas pienākums ir aizstāvēt likumu. Policija ir vardarbīga. Tas ir normāli. Ja jūs graujat likumību, policija piemēro vardarbību, ne tikai 1. Oktobrī. Cilvēki šeit skandē aicinājumu. Puigdemont, jau bijušo Katalonijas prezidentu, ielikt cietumā. Puigdemontam varētu draudēt pat 30 gadus ilgs cietumsots. Tāpēc viens no beļģu politiķiem, migrācijas lietu valsts sekretārs, kurš pats ir no Flāmu nacionālās partijas, jau ir izteicies, ka varētu piedāvāt Puigdemontam politisko patvērumu Beļģijā. Katalonijas un Spānijas vienotības atbalstītāji, kas pulcējas šeit, nav tik daudz noskaņoti pret tiem cilvēkiem, kas vēlas Katalonijas neatkarību. Šeit vairāk tiek vainoti vietējie politiķi, nu jau atstādinātā Katalonijas valdība, jo tieši viņi esot pie vainas, ka šeit sabiedrība tagad ir ļoti sašķelta. Jums droši vien ir arī draugi, kas atbalsta neatkarību. Visi mani draugi no skolas ir par neatkarību. Es esmu vienīgais, kas ir pret neatkarību. Un kā to tiek ar galā? Pēdējās nedēļās es cenšos ar viņiem nesatikties. Šis ir vissliktākais, kas, manuprāt, šeit Katalonijā pēdējos pāris gados ir noticis. Agrāk pirms 2 gadiem cilvēki varēja diskutēt pie vīna glāzes par dažādiem ceļiem, kā dzīvot. Bet tagad politiķi te ir sašķēluši sabiedrību. Es nevaru ar draugu runāt par politiku, tas ir neiespējami. Ja gribat palikt draugi, tad jārunā par citām lietām, bet ne politiku. Šeit satiktie cer, ka 21. decembrī gaidāmās vēlēšanas Katalonijā normalizēs situāciju. Ilze Nagla, Ivora Žepickis, Latvijas televīzija no Barselonas.